tas bija vienreizējais notikums, kur man liekas, ka neviens cilvēks, ne tikai deputāti, bet, un pat vēl, vēl vairāk tie, kas mūs sagaidīja ārā un kas piedalījās pat pēc maz laiciņa Daugavmalā ļoti daudzskaitlīgajā mītiņā, kāds vēl nebija bijis. Man liekas, ka tās emocijas neviens cilvēks neaizdusīs. Divas gadus atpakaļ jūs nebijāt vaļsirdīgs? Katrai situācijai ir noteikta rīcība. Un politiķis no šīs rīcības nav brīvs, ja iet runa par cilvēkiem, ja iet runa par viņu likteņiem. Sakiet, kur būtu tā garantija, lai pēc diviem gadiem tās domas nemainītos? Tā garantija būs nevis manās domās, bet mūsu rīcībā. Ja mēs spēsim saprast kaut vai varbūt tādu ļoti vienkāršu momentu, lai cik arī spirgts un varbūt arī ļoti spēcīgs jaunais stāds būtu, bet viņu nevar pavasarī stādīt sasalušā zemē. Es domāju, ka arī latviešu komunisti, tie, kas bija godīgi, vienmēr nesirdi 18. novembri. Jūs arī? Jā. Sakiet, kā jūs redzat Latvijas tālāku attīstību? Vai tā būs jauna Latvija, trešā Latvija, vai tā būs pirmās Latvijas atjaunota? Tā būs trešā Latvija. Šodien notiek process, kad bagātie kļūst arvien bagātāk, bet trūcīgie kļūst arvien trūcīgāk.